Re, viss ēters ir te! Reaģējot uz arvien pieaugošo inflāciju, Eiropas centrālā banka par 0,5% paaugstinājusi bāzes procentu likmi. Tas ir pirmais šāds paaugstinājums pēdējos 11 gados. Un šīs lēmums nozīmē, ka aizņemties kļūs dārgāk. Vairāk stāstīja Ilja Kozins. Visā pasaulē turpina kāpt patēriņa cenas. Inflācija Latvijā ir kāpusi tik tālu, ka jau ir pārsniegusi trekno gadu pīķi. Lai kontrolētu inflāciju, Eiropas centrālā banka nolēma palielināt bāzes procentu likmi. Šis lēmums ir balstīts uz mūsu atjaunoto inflācijas risku novērtējumu. Tas veicinās inflācijas atgriešanos pie mūsu vidējā termiņa mērķa, stiprinot inflācijas gaidu stabilizāciju. Tas nozīmē, ka aizņemties naudu bankās kļūs dārgāk, sadārdzināsies arī esošie kredīti. Piemēram, palielināsies hipotekāro kredītu mēneša maksājumi. Ceļot likmes, viens no mērķiem ir panākt, lai pieprasījums būtu mazāks, līdz ar to arī ekonomikas izaugsmes tempi bremzēsies. Turklāt ECB principā nav vienīgā centrālā banka, kas uz doto brīdi ceļ likmes, tas ņemot vērā rekordaugstu inflāciju kopumā pasaulē, tad ceļ likmes gandrīz visas lielākas rietumvalstu bankas. Tas ir signāls gan investoriem un uzņēmējiem, gan patērētājiem, ka ekonomikas izaugsme tuvākajā laikā būs lēnāka, atzīmēja Striževska. Šāda pasākuma kļuva neizbēgama arī ņemot vērā algu kāpumu eirozonas valstīs. Eirozonā ir vērojams algu kāpums jau šobrīd lielāks nekā pagājušā un aizpagājušā gadā, kas nozīmē, ja kāpj algas, un tas tā kāpums pieaug, cilvēki var tērēt vairāk, un viņi tā kā varbūt nesatraucās tik ļoti par cenu kāpumu. Tas, protams, skan ļoti bēdīgi no patērētāja viedokļa, grib mani ierobežot, bet nav citu veidu, kā, piemēram, regulēt šo te pašu patēriņu un iedzīvotāju vēlmi iegādāties preces un pakalpojumus. Ekonomisti skaidro, ka pašreiz vērojamais straujais cenu kāpums notiek tādēļ, ka pasaule vēl aizvien atkopjas no Covid pandēmijas. Pēc ierobežojuma atcelšanas pieprasījums strauji pieauga, un ekonomika tam nebija gatava. Ilja Kozins, Ainis Kupčs, Latvijas televīzija.